Šorīt pulksteni 9:00 no rīta ir sasauktā Saeimas ārkārtas sēde. Tas darba kārtībā balsojums par diplomātes Baibas Bražas apstiprināšanu ārlietu ministra amatā. Un ar Baibu Bražu šorīt arī esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Labi dzirdat mani! Jā, mēs dzirdam. Paldies! Te dzirdam. Aizdzītajās dienās jūs tikāties ar Saeimā ievēlēto partiju frakciju deputātiem. Kādi jums pašai secinājumi par notikušajām sarunām un, protams, arī par apspriestajiem jautājumiem? Paldies par jautājumu. Kā jau paredzēt un kā jau zināms, lielais vairākums Saeimā ir vienoti par drošības un ārpolitikas prioritātēm, respektīvi gan par mūsu valsts aizsardzības un drošības stiprināšanu iekšējās un ārējās, gan par atbalstu Ukrainai, gan arī par nepieciešamību ierobežot Krieviju, tās militārās un citas spējas, tāpat arī par ekonomikas attīstību un to, ko ārlietu dienestā var sniegt un ieguldīt, un arī par valsts piederīgu un mūsu cilvēku aizsardzību ne tikai ārzemēs, bet arī Saeimā diasporā. Tā kā īstenībā paredzu, ka gadījumā, ja Saeima apstiprinās, kad Saeimas vairākums arī turpinās atbalstīt šīs ārpolitikas prioritātes. Kā jums veicās šajās sarunās, kas bija tieši ar opozīcijas partijām, vai jums radās sajūta, ka iespējams šajos mūsu tik aktuālajos jautājumos domas sakrīt arī ar opozīciju, un varbūt jūs arī no opozīcijas varētu saņemt kādu balsi? Nesatiku tikai vienu opozīcijas partiju, kurā nebija lūgus tikšanos ar manīm, tā kā pilnīgi visas partijas nesatiku. No opozīcijas partijām satiku gan LPR, gan Nacionālo apvienību, gan apvienoto sarakstu. Kā es teicu, ir tiešām diezgan liela domu kopība. Protams, ir kaut kāds nianses, kur atšķirās priekšstāti vai rīcības izpratni, bet kopumā jā, nē, nu labi, tiešām ļoti labs atklāts sarunas un arī bija prieks. Jā, par lielajām prioritātēm ārlietu ministra amatā jūs teicāt Latvijas drošības stiprināšana, ekonomikas konkurētspēja, valsts piederīgo aizstāvību. Mēs zinām, kas šobrīd notiek pasaulē ar ģeopolitisko situāciju, karš Ukrainā jau vairāk nekā 2 gadus, arī šis militārais konflikts tuvajos austrumos, arī šodien ASV mediju vēsta, ka Izraela veikusi triecienus Irānā. Kā tas viss kopā saiet ar to mūsu Latvijas ārpolitikas to kopīgo lielo izaicinājumu šādos apstākļos, kas notiek pasaulē? Jā, nu kopumā ārlietu dienests, protams, mums ir labs un spējīgs un kolēģi profesionāli, un arī šajos apstākļos svarīgi atcerēties, kas ir tieši tās mūsu prioritātes, jā, un koncentrēties, protams, uz tām, kamēr mēs nevaram noliek, ka mums ir jāiesaistās, jāpauz autieks, un arī par citiem notikumiem pasaulē. Tas, ka to jūs austrumos sastīlējums, kas nekad tā īsti nav apsīts, šobrīd ir saistinājies, un kad tas tā turpināsies, tādas prognozes jau bija. Un kā redzam, gan ASV, gan citas valstis mēģina izdarīt maksimālu, lai tas nepāraukti kaut kādā patiesā konfliktā, reģionālā konfliktā ar konvencionālās karadzēdzību. Tā kā arī šobrīd šis trieciens pagājušā naktī, ko mēs redzējām, tās signalēšanas saucumā gan no Izraels, gan Irānas puses tomēr tiek izprasti kā vēlme ar šo arī izbeigt šī dīdža tādu sācinājumu. Nu, skatīsimies, tur tiešā veidā, protams, mēs neesam iesaistīti, bet tas negatīvais efekts, ka tas ir novērsts, protams, uzmanību no Krievijas uzbrukuma Ukrainai un jāturpina atgādināt par to, ka karš Eiropā nobeidzies un tas ilgais karš turpinās, Ukrainas brīvības cīņas turpinās. Zinām, protams, arī, ka jums šajā sarunās jautāja par mangāna rūdas tranzītu uz Krieviju pārtraukšanu. Ko jūs par šo jautājumu atbildējāt? Par mangāna rūdas pārtraukšanu valdībā diskusija bija bijusi. Es tur, protams, klātajā brīdī nebiju, bet tur gan dažādi priešlikumi scenāri diskutēti. Un ir pilnīgi skaidrs, ka valdība ir noskaņota rīkoties, ko es pilnīgi atbalstu, respektīvi ne tikai par mangānu rūdu, bet arī citiem dažādiem produktiem, kas var palīdzēt Krievijai, ja ne tieši, teiksim, kas pirmās karadarbībā, bet var palīdzēt Krievijai tās spēju atjaunošanā. Un tur pie rīcības scenārija var būt visdažādākie, gan Eiropas līmenī, gan nacionāli, gan reģionāli, un tā kā to arī darīsim. Jā, paredzam tātad, ka balsojums būs jums labvēlīgs. Kad mēs varētu uzzināt, kas būs jūsu komanda? Daļu uzzināsim šodien un daļu uzzināsim mazliet vēlāk, tad, kad būs beigšās saistības iepratīm pašreizējiem darbdevējiem, protams.
Bet ārlietu ministra samatam jūs teikat vizīti kā bezpartējs. Kandidāti jaunā vienotība gan ir. Ja vaicinājas, jūs iesāties partijā vai to darīsiet? Pagaidām lēmumu neesmu pieņēmus, kā es teicu, es to apsveru. Tas viss ir attīstījies pietiekoši strauji un nav bijis tā, ka es sēdēju un gaidījusi, ka pēkšņi šis notiks. Tā kā tiešām šobrīd koncentrējos uz to, lai izrunātu darbu saturu, sākšu strādāt valdībā, ja balsojums būs labvēlīgs, un tad soli pa soli. Bet apsveru, jā, kā es Ja balsojums būs labvēlīgs šodien saimā, vai jau to arī plānoto komandējumu grafiks? Jā, ir lietas, kas jau ir iepriekš zināmas un ir tādas prioritāras vizītes, ko plānojam ar kolēģiem un arī par to, protams, informēsim sabiedrību un medijus. Negribētu šobrīd, pirms, kā es teicu, pirms balsojumu, pirms tiešām mandāta saņemšanas sākt kaut ko paziņot. Noteikti par turpmākajiem darbiem runāsim jau pavisam drīz. Paldies jums, ka šorīt bija tāda sarunā un veiksmīgi dienu. Paldies. Labdien.